Re, viss ēters ir te! Un esošajā ģeopolitiskajā situācijā enerģētika kļuvusi par vienu no valstiski svarīgākajām jomām, tostarp dabasgāzes piegādes. Lai tās stabilizētu, nepieciešama ne tikai labi izbūvēta valstu iekšējā gāzes infrastruktūra, bet arī starpvalstu savienojumi. Šāda savienojuma stiprināšana veikta uz Latvijas-Lietuvas robežas, un plašāk ziņo Krišs Kairis. Pierobežas pilsētā Kiemenai atrodas Latvijas un Lietuvas dabasgāzes starpsavienojums. Tas vieno abu valstu gāzes tirgus. Pielāgojoties jaunajiem apstākļiem, savienojuma jauda kāpināta par apmēram trešdaļu, un nu no Lietuvas Latvijā var ieplūst līdz pat 90 terawattstundām gāzes dienā. Jaudas palielināšana bija nepieciešama ņemot vērā uz Baltijas valstīm samazinātās gāzes piegādes no Krievijas šajā gadā. Kamēr Somijā vēl nav sācis strādāt jaunais sašķidrinātās dabasgāzes terminālis INKO, Latvija dabasgāze faktiski saņem tikai caur Lietuvu, kurai jau šobrīd ir savs funkcionējošs sašķidrinātās gāzes terminālis Klaipēdā. Tas atver lielākas gāzes caurlaidības iespējas virzienā uz Latviju, Igauniju, Somiju. Tas palīdz labāk izmantot mūsu gāzes infrastruktūru, gāzes terminālu. Un tāpat izmantot pazemes infrastruktūru Inčukalnā, lai tur būtu rezervas. Protams, tas kalpo kā milzīga energoapgādes drošības iekārta visam reģionam. Līdzās kapacitātes palielināšanai Lietuvas pusē, līdz nākamā gada beigām to stiprinās arī Latvijā. Tas savukārt palīdzēs gāzes caurlaidību stiprināt virzienā Latvija-Lietuva. Sākotnēji darbus abās valstīs bija plānots pabeigt vienlaikus nākamā gada beigās. Tomēr Lietuvas puses šoreiz spējusi rīkoties ātrāk. Uz doto brīdi palielinātais apjoms ir Lietuva-Latvija, savukārt kas pamatā bija sastrēgušais virziens un savukārt virzienā no Latvijas uz Lietuvu mēs palielināsim šo te kapacitāti nākošā gada laikā, bet šis virziens varbūt šajā konkrētajā brīdī nav tik būtisks, protams, nākotnē un kopējai apgādes drošībai arī tas ir nepieciešams. Projekta kopējās izmaksas abās pusēs valstu robežām veido ap 10 miljoniem eiro. Latvijas investīcijas apmēram 5. Krišs Kairis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.